Fošais tas, ka ir daudz spēles visādas tādas, kuras nevajadzās ar 20-30 punktu starpu vai šķirbu. Fošais ir tas, ka viņas ir līdzīgas. Fošais ir tas, ka liela daļa komandas sajūtuši, ka var spēlēt savā starpā un var spēlēt arī ar grandiem un līdz vinnēt. Un tas ir fošais. Fošais tas, ka 20. sezonā. Tas, ka spēku izlīdzinājušies, tas tā kā būtu klubu nopelns. Daži kļuvuši stiprāk, daži kļuvuši švakāki. Es domāju, ka lielam tas ir ekonomiskās situācijas nopelns. Mēs jau nevaram atraut sevi no kaut kādas ekonomiskās situācijas, ne tikai valsti, bet arī reģioni. Un tā ekonomiskā situācija pienivilējuši klubu iespējas, es tā domāju. Lielie varbūt neskrien ar tik lieliem soļiem uz priekšu. Mazie vairs nav tik tālu aizmirst. Nākamais solis ir, jā, tas mēs centīsimies ieguldīties vairāk marketingā, lai pastāstītu, ka basketbols Latvijā vēl nav miris un ka viss notiek un pasniegt to caur klubiem. Ne tikai vienreiz gadā, kad spēlējam, sanāk kopā Latvijas labākie basketbolisti izlases, bet arī dienā, kad spēlējam. Tas dalīt tā, ir klubi, kas dara kaut ko regulāri un ir klubi, kas dara kaut ko kampaņveidību. Tad tas mans uzdevums ir palīdzēt tiem, kas dara kampaņveidību, vai darīt regulāri un mēģināt kaut kādā veidā veicināt tos, kas dara regulāri un neatsist viņam apetīti. Jo, lai arī kā ieguldītos, pieņemsim Veinspils vai nezinu, tur Vefs vai Valmiera, mēs visi gribētu, lai vairāk cilvēku. Tas, ko es gribētu saprast tās visi īpatnības katrā no šīm vietām atsevišķi. Varbūt ir kaut kas tāds, ko mēs varam pacelties, kaut kā pavilkt uz skatītājus. Iespējams, pēc jaunā gada būs kāds pārsteigums, un tad mēs varēsim kaut kādā veidā to... Es vienkārši negribu atklāt, ir kaut kāds iestrādes, kuras tu zini, bet runājot, mēs vēl neatiespējams. Vēl mājas labkā atsevišķa vienība tiks atjaunot, tā teikt, vai izveidot. Es godīgi sakot to vēstu, ko vairs neatceros. Man liekas, ka LBL'am tāda savas mājas lapas nekad tā īstācīša nav bijusi no Latvijas basketbola savienības. Tā iespējams, ka tas ir ideja par to, ka visi klubi, kas spēlē LBL, vismaz pirmajā divīzijā, iekļaujošajā mājas lapā, es biju tevi ir viena kopīga jumta lapa, ja? Tā viņa sauc pareizi. Un tad, teiksim, klišķinot uz attiecīgajiem simboliem, mēs aizvedam uz klubu mājas lapā. Ir plānots tiešraizes, pavisam kopā 17 spēles, tas ir maksimālais skaits, tajā skaitā ir iekšā arī play. Tad ir vēl viens komunikācija kanāls, par ko mēs esam arī izvienojušies līgumu jābūt parakstītam. Vēl šajā gadā tas ir Latvijas Radio 2, kas arī cīs apgūt Radio 2 dzīvē, ir tāds nebijis gadījums, jo Latvijas basketbola savienība būs pirmā sporta federācija Latvijā, kas ir būs raidījums tas jaunā gadā. Par basketbolu Latvijā, tieši par Latvijas basketbola līgu, kas ir izcelt viņu kā zīmola. Izcelt to kā zīmola un skatīsimies, kā mums veiksies, ko gadījumā tas jauns virziens, kuru mēs tā kā mēģināsim attīstīt. Tu vienā katlā varētu, ne tikai varētu, bet tiek samests, ja tā var teikt, komandas, kurām ir amatieru status un komandas, kurām ir profesionāli status. Es to varētu, tas būtu interesanti skatītājiem, jo, piemēram, droši vien Madonas iedzīvotāji labprāt aiziet vismaz uz vienu spēli, vismaz, kur atbrauc ciemās, piemēram, Vefs vai Latvijas kaujas, droši vien tiks rīkots tām komandām, kuras ir reģistrētas Latvijas basketbola savienībā, kuras pastāv kā vienības, kuras piedalās Latvijas basketbola savienības organizētājās sadzīvēs. Basketbola līga strādā pie dažādiem produktiem, viens no tādiem varētu būt vasarās. Mēģināsim strītbolus turpināt spēlēs ar klubiem. Tad Valmiera pret Jelgavu, iespējams kāds pacelsies no otrās divīzijas, tur Ogri pret Veinspili. Un īpaši viņš būs savādāks, vašķirīgāks, viņš būs ar to, ka mums būs tiesnes, mums būs sekretariāts, mums būs tablo, mums būs laiks. Mums būs viens speciāls laukums un mums ir piedāvājums doto brīdi sponsoriem un mēs runājam par līdzekļu piesaisti. Ja mums izdosies piesaistīt to līdzekļu apjomu, kāds ir iecerēts, tad, protams, mēs nopirksim pilnīgi jaunu laukumu, ko uzklāt jebkurā vietā var, vai tās ir Jūrmalā smiltis, vai tas ir bruģis, vai tas ir asfaltis. Un pašlaik pārumu procesā, es gribētu teikt, finiša taisnē ir līgums ar vienu eventuālu sadarbības partneri, kurš tieši konkrēti nāks LBL iekšā, bet viņš nebūs ģenerāls sponsors, viņš būs tā kā
lielais draugs mums. Tad sadarbībā ar šo partneri, tad mēs arī mēģināsim aktivizēt dažādas marketinga lietas. Tādā veidā mēģinot LBL zīmolu pacelt. Un runāt par interesi, tad īstenībā nav tik bēdīgi, vajag tik strādāt. Nav tā, ka aiziet uz 100 vietām, tev 100 atsaka.